Nu, Nu, var. tiekamies atkal, meitenes, labu vakaru. Izdomāju tomēr šodien runāt par to, ko jau mūsu dārgā Oksana mums bija ielikusi, tādu slaidu šādu. Jā, bet kāpēc? Tāpēc, kad par vītolu kā tādu ekstraktu ir šobrīd arī jārunā. Pirmīt ar mēs ar meitenēm runājām, jā, kad ir šobrīd diezgan liels vīruss, un arī vītols kā tāds arī pats par sevi daudz ko dara un var palīdzēt. Tāpēc šodien arī es izdomāju, bet sākšu tieši ar šo te krēmu, bet vispār. Gan kā krēms, gan kā ekstrakts viņš strādā vienādi. Ja varētu viņu dzert, tad viņu pat viņu varētu dzert. Bet tā kā šo krēmu nevaru viņu dzert, jā, tad ir izveidotas tieši kapsulas, kuras var iekšīgi. Tātad krēms mums nāk no ārpuses un iekšīgi mums ir vītola mizas ekstrakts. Bet darbība dara vienu un to pašu. Tāpēc tāds īsāks tas stāstījums šodien būs, bet kopumā viss, ko arī dara vītola. Tātad vītola mizas ekstrakts agrāk saucās un sauc arī par aspirīnu, jo no vītola senos laikos arī tiešām viņu veidoja aspirīnu. Tātad aspirīns ir un tieši baltā vītola mizā, ja? Un aspirīnu veido viela kā salicīns, jo šajā mizā viņš ir ļoti, ļoti daudz. Un tas jau sen ir izpētīts un pierādīts, un tad šis te salicīns ir tas, kas ir aspirīns no otras puses. Ja? Tātad aspirīnu, protams, mums ir auga analogs. Ja? Mums ir medikaments kā aspirīns aptiekā, ja? Bet vītola miza strādā kā aspirīns. Un kombinācijā pretiekaisumu augu savienojumiem, kā linoloidiem, salicīns nodrošina pretsāpju un pretiekaisumu iedarbību. Tātad pamatelements ir pret iekaisumu un pret sāpēm. Mizas izmantošana aizsauktās tūkstošiem gadu atpakaļ, jau 400. gadsimtā pēc mūsu ēras, tātad lietoja jau un zināja cilvēki, kā var vītola mizu lietot un ko viņa dara. Kad pacientiem ieteica košļāt mizu, lai mazinātu drūdzi un iekaisumu. Vītola miza ir izmantota gadsimtiem ilgi Ķīnā un Eiropā. Līdz mūsdienām šo lieto galvas sāpu, dažādu sāpju sindromu un īpaši muguras sāpes lejasdaļā. Tātad pie osteoartrītiem, bursīta un tenisīta ārstēšanai. Ļoti spēcīgi ir podagrai. Tātad atsvaidzina, lietojot vītola sulu kā līdzekli pret dažādu ģenerāļu dažu un ķermeņa daļu pietūkumu. Interesantākais ir tas, ka šeit pie mums ir ievērots to, kad šajā trakajā vētrā, kas mums ir bija, un arī kas arī tagad krīt koki, krīt vītoli. Nepietiek vītoliem mūsu dabai, tieši pie mums nepietiek spēka un šī te silīcijas, kā šī te viela ir ļoti maza, jo izrādās, ka šī te aspirīna viela, kas ir viņā mizā iekšā, ir ļoti vajadzīga tieši vītola saknēm, lai viņi būtu spēcīgi un lai tas koks vispār pats par sevi augtu un stāvētu. Bet šī viela pie mums nav viņa. Un tāpēc vītoli arī šobrīd ļoti, ļoti gāžās. Gan, protams, ir vējš ir arī pats par sevi, bet arī ievērots ir to, ka paši koki viņi gāžās ar visām saknēm ārā. Un ir pierādīts, ka tiešām šīm te saknēm, vītola saknēm, ir pat visvairāk saknēs ir iekšā šī te viela. Tātad no kā veido aspirīnu? Gan pašā koka mizā, ja, gan arī koka saknēs. Tāpēc varam mēs arī izmantot un ļoti spēcīgi un ietekmīgi sāpju un temperatūru noņemšanai ir arī
šo te mīziņu nogriezt, sagriezt, izskaltēt un var tējā lietot. Ļoti spēcīgi temperatūras no mazināšanai. Ļoti labi izmantojās pie kārpām. To jau arī sen lietoja, nogriez vienkārši miziņu un pielika pie kārpām, paturēja, apsēja un kārpa pazuda. Tātad pie brūcēm, tieši augoņiem arī šo te, ja viņu sakasīja šo te miziņu, to balto pusīti, kad noplēšam miziņu, tad ir iekšpusē baltu, balta šī te miziņu un sakasot veidojās suliņu. Un tas šo suliņu tad liek pie augoņiem. Uz brūcēm un ļoti efektīgi un labi strādā. Lieto arī pie reumatisma un, kā es teicu, podagra. Ļoti tiešām labi strādā un noņem ļoti, ļoti spēcīgu un ātri. Un šīs te vītoli tieši šis te sastāvs ir tas, ka viņš mazina tūsku, jā, un tos sāļus, kas ir deformācijā, ka pēdus locītavām, ceļgalu locītavām deformācija, viņš šos sāļus izdzen ārā no locītavām un podagri pāriet. Ja. Tad arī, protams, veidoja zobu tīrīšanai, zobu balināšanai, vītolu miza ir, ja, ka var vienkārši pasūkāt un parīvēt zobus, senos laikos tā darīja, gan balināja, gan ārstēja, smaganām ļoti efektīgi ir, ja. Un pie malārijas. Kāpēc pie malārijas pieminēju? Tāpēc, kad arī šeit mums, diemžēl, ir cilvēki, kuri tagad ir saslimuši ar malāriju. Ir Latvijā odi, melni, tādi lieli odi, kuri sakož, un viņiem ir šis te malārijas vīrus. Ja. Un tātad, ja ots sakoš, tad mums ir jābūt šim te krēmam līdz, ja viņš neintralizē šo te indi, ko viņš sakož uzreiz. Jā, protams, ir pēc tam jāiet noteikti pie dakteri, ja apsārtums paliek oda apkārtējā un tajā vietiņā, kur oda sakoduši, jā, bet ir ļoti daudz cilvēku, kur tiešām ir infekcija, ir mums malārija, kura nu, it kā nevajadzētu būt mums Latvijā, bet ir. Tā tad arī, un Vācijā vītola mizas produkts joprojām iesaka reumatoidu slimību un migrēnas un druģa ārstēšanai. Vācijā sen jau ar vītola mizas strādā, ne tikai mūsu kompānija, bet vispār ar ekstraktu sveido, jā, un no, tieši no vītola mizām. Tātad, un kāds tad mums ir šīs te vīto mizas īpašības? Tātad, kā jau es teicu, preddrūža, jā, sviedrēšanas līdzeklis, pret iekaisuma līdzeklis, pret sāpu līdzeklis, dziedināšana kā tāda, jā, jo viņš noņem ļoti ātri iekaisums, pret iekaisuma artrīt, reumatrīts, podagras ārstējušanai, stavēlkošu, pret vīrus līdzeklis, homestatisks asins šķīdinātājs, antitrombotiskais līdzeklis, tātad, ja šķīdina asins, tātad arī, protams, šis trombotiskais līdzeklis, jo viņš nu, neļaus trombiem veidoties, ja, ja tātad normalizēs atkal viens no līdzekļiem, kas palīdzēs mums aizsargāt pret trombiem, ja. Jo tiem, kam ir biezas asins noteikti var lietot, tiem, kam nevar daudz šķīdināt vai ir šķidras asins vai kāda asins var problēma, tad var ar smēru var, bet ne ar kapsulām. Tātad, un antitrombotiskais līdzeklis, kā jau es teicu, pret varikozām vēnām ļoti efektīgi un ļoti labi mums palīdz, jo noņem šīs te varikozo vēzu spazmas, noņem sāpes, ja, un arī šo te vienu iekaisumu. Ja, un viņas automātiski pazūd. Tātad, protams, ja ir venozās mēs ārstējam tātad trofiskās čūlas var, ja, un palīdz apkārt uz pušumiem nesmērējam, ja, bet apkārt uz pašu čūlu iekšā ne, bet ja ir vaļā, ja, ja nav vaļā čūli, ja ir tikai apsārtums sākumā ir, ja, tad var mierīgi likt šo te vīto mizu un arī
tiešām palīdzēs un pazudīs šīs tropiskās čūlas. Šobrīd arī ir viena no problemātiskām lietām, ļoti daudziem cilvēkiem šīm arī ir. Tātad kārpu ārstēšanai, kā jau es teicu, ādas iekaisuma visādām ādas problēmām, abscesiem, jā, tātad taukaina ādas ārstēšanai, jā, un sekrēcijas regulēšana. Tātad sekrēcijas regulēšana, tātad normalizē taukslāņu, nu, vācakot, ap vēnām runājot. Tie, kas ir zāru izspiestas vēns, tās ir aptaukotas. Tāpēc viņas arī ir tāv zāru. Tiem, kam tās, kuras ir iekšējās vēnas, bet ir paplašanāts, jā, viņiem, bet viņš normalizēs. Viņš noņems to spazmu tik un tā, jā. Viņš tur strādā ļoti, ļoti spēcīgi tieši ar vēnām, jā. Tātad, ja ir alkoņos vai ceļgalos ir cilvēkiem, kam ir ļoti raupi āda uz alkoņiem, kuriem ir arī psoriāzēs, tad citu ļoti labi palīdz, jā, un var, nu, pacakot šo te krēmu smērēt, jā, un palīdzēs. Noņems šo te sāpi, niezi noņems, jā, un, protams, līdz ar to, kā viņš ir ar pretmikrobu, tad arī ir mikrobus, un viss viņš stabilizēs un noņems šo te mikrobu. Ir mums ekstrakts. Vārdu sakot, viņš strādā divos vārdos apmēram ir tas pats, kā es saku, arī, protams, viņš ir no baltā vītola, jo ir ļoti daudz, ir 40 vairāk kādu sugas un vītolam pašam par sevi, ja, bet tieši, kuru var lietot medicīnā un skaistumkopšanā, ir tikai no baltā vītola. Baltais vītols, tas ir tas sērvītols pie mums saltās. Jā, tas, kam ir ar garajiem slaidajiem zariņiem, jā, tas ir tas tāds vītols no tās mizes, jo tā ir smalkāk. Parastais un rupjais un tumšais un zaļais un visādi daudz viņam ir nosaukumi, tie ir savādāk drusku sastāvi mizā un viņam ir vielas, kuras ir kaitīgas, piemēram, ādai, jā, bet baltais vītols, tam nav šie te, un ir arī, kā jau zinat, mūsējie vispār visu attīra un sakārta un atstāja to, kas ir tikai vajadzīgs, ja? Tad, un tāpēc arī ir izveidotas šīs te kapsulas, kuras šo te iekaisumu un šīs te vīrusus mēs iznīcinām no iekšpuses. Kā es saku, dzīvais aspirīns, nevis aptiekā, bet ņemam mūsu vīto un būs aspirīns, ja? Tātad viņš normalizēs pret iekaisumu, pret sāpes noņems, drudzi noņems. Jā, palīdzēs ātrāk ar to tik galā, kā jau es atkal kārtu reiz atkārtošos. Mums ir ļoti daudz produktu, jā, kuru mēs pret iekaisumu, pret drudzi, pret tas pats mūsu dārgais proteks, jā, arī ir. Bet ja nav tie, tad varam vītoli. Jā, ļoti labi, bet arī vītols ir tas, kur iekšēji lietojot. Viņš strādā tiešām kā aspirīns, viņš šķīdina asins, tātad viņš normalizē asins plūsmu. Jā, viņš normalizē šo te, nu, lai nav biezas asins, lai mums strādā pareizā ritmā, lai mums viss apasaņotos, jā, visos kapilāros, ne tikai vēnās, jā, bet arī visos mūsu asins vados, jā, un normalizēs. Un tad mums arī normalizēsies vispārējais. Jā, kā jau zinām, ja mums ir asintiņa kārtībā, tad mums arī viss pārējie procesi arī viņu uzlabosies, ātrāk uzsūksies, atjaunosies, attīrīsies, ja? Bet ja ir pa biezi, tad nespējas sirsniņa darboties un viss pārējais. Tad mēs esam daudz reiz par to runājuši. Tātad baltajā vītola mizā ir aptumēni 1% šī te, par ko mēs iepriekš runājam, tātad silicīna, jā, tātad ļoti daudz šo te vielu vajag, tātad ļoti daudz viņu vajag, lai mums izveidot kapsulu. Mums arī viņš ir, jo kā zinat, kad mūsu produkts lieto visu, ja mums ir vītols, tad mums ir vītols kur vēl, mums vēl ir ķimeņu krēmā, mums ir mutiskalojamā līdzeklī, mums ir numur 3, numurs ar citu 4 iekšā vītols, jā, mums ir daudz kur klāt, kur mēs viņu visu izmantojam.
Jā, tā mūsu kompānija strādā, jā, izmanto visu, ko augs dod. Jā, un kosmētikā mums ir, kā es teicu, ģimenē, starp citu, arī ir iekšā, jā, un vītols ir iekšā mūsu sarkanajā sejas krēmā, ir vītoliņš. Tā kā daudz kur, jo balto vītolu var arī lietot, kā es teicu, kosmētikā. Un kosmētikā viņš atjauno ādas šūnas. Tad mēs viņu varam arī lietot ne tikai kā vēnām un sāpēm un mugurai, bet mēs varam lietot rokām, mēs varam lietot kājām, mēs lietot varam arī uz sejas vakarā kā atjaunojošo krēmu. Mums ir, protams, losjona un viss, kas daudz, kas, bet arī šo te, ja ir sevišķi, ja ir jauniešiem, piemēram, ir pumpas vai kaut kādu izsitumu uz sejas, tad uz nakti mēs viņam varam ieteikt un ātrāk pāries jau uz nakti, jo pa nakti atjaunojās sejas šūnas. Ja? Tad ādas mazās virsējās ādas šūnas slāņi atjaunojas pa nakti. Ja? Lai barotu, tad mūsu nakts krēms arī, ja kurš to dara, palīdz. Bet ja ir problemātiska āda, tad arī uz nakti var arī šo te vītolu krēmu un arī iekšīgi. Gan. Ātrāk būs rezultāts. Jā. Tātad. Un senajā Grieķijā balto vītolmizas ekstraktu izmantoja kā pretsāpju un pretdušu līdzekli. Tas bija faktiski viņam arī tas ir pamata darbība, pamata elements, ja, ko viņš arī dara. Tātad pretsāpēm. Pretsāpju tableti. Ja kaut kas sāp, mēs varam iedzert un mums viņš palīdzēs. Pie reizes, ja ir vajadzīga temperatūras, no ja ir drudzis, ja, tad arī viņš to dara. Bet es saku, pamatelementā viņš ir tomēr arī kā sāpju noņemšanai. Ja. Es saku, galva sāp, iedzeram vītolu. Ja, nevis analģīnu vai citramonu. Ja. Tātad vītolmizas ekstrakts var arī saukt par, kā jau teicu, par aspirīnu, ja? Pamatelements. Viss to, ko es esmu šeit sarakstījis, jūs pēc tam to visu varat izlasīt, bet kopumā divos vārdos viņš ir asiņu šķaidītājs un sāpju noņēmējs. Ja? Gan iekšēji, gan arī. Un ļoti spēcīgi viņš tiešām strādā ar šo te locītavām sāpju noņemšanai, bursītiem, ja ļoti labi palīdz. Tātad, un visspēcīgākais atkal atkārtošos, ka tas ir tomēr tā ir podagra. Ja? Ar vītolu sulu agrāk arī lietoja kā pietūkumam, ja mums ne tikai kā ja mums, piemēram, sāpām spotītas grūtniecēm staigājot, kuras nespēja strādāt vai nieru problēmas, un mums vakarā sāpām spotītas, tad mēs varam ar šo te krēmu un vai arī iedzerot, viņš no iekšpuses noņems tātad tūkumu. Jo aspirīns arī strādā ar nieru sistēmu, kur palīdz izvadīt no organismu lieko ūdeni. Ja, jo, ja mēs nepareizi funkcionē, piemēram, nieru darbība, tad viņas ļoti daudz ir vai pārslodz ir nierītēm, ja? Tad arī mums vakarā sapams vai par dienu pamst kājas, arī no varikozes, no vēnām pamst kājas, ja? Arī šo šeit var izmantot arī šeit, un viņš tiešām tā arī strādā. Kā jau iepriekš teicu, ļoti labs ir arī reumatismam, tātad, nu, reumatisms pats par sevi jau ir sāpju slimība, kā es teiktu, ja, jo pieliekties var un iztaisnoties nevaram, ja, vai kaut ko arī, tāpat kā, piemēram, mums ir arī mūsu dārgais zaļais krēms, ja, kuru masāžas krēms, kur mēs lietojam, bet es saku, var arī vītoli ļoti labi izmantot pret sāpēm, ja, tātad. Var mūsu vītolu kapsulas pasūkāt, kuras normalizēs un pabros smagums ir vajadzīgs. Var viņu arī šo te krēmu var arī smērēt arī uz smaganām. Var pielikt klāt pie zobu pastas. Jā, arī var, jo mūsu jaunajā zobu pastā vītols ir klāt.
Ja, tur, bet va, ja nav jaunā zobpasta, tad mēs varam arī parastā vai kādā citai zobpastā, mēs šo te krēmu varam pielikt, un viņš palīdzēs balināt zobu. Ja, arī aizsargās pret vīrusiem, ja nav nekā cita, ja, protams. Tātad pamata elementā ir sāpes, migrēnas, locītās sāpes un kājām un ir podagra. Pamatā ir podagra. Ja, gan iekšīgi, gan arī. Tālāk es gribēju šodien pastāstīt arī par mūsu numuru 3. Kā zinat, mums ir dažādas tās numuru 2, 3 un 1, 2, 3, 4. Jā, ir tādi sastāvi. Numuru 3 var lietot viņu arī atsevišķi, ne tikai kompleksā. Un šobrīd īstenībā viņš būtu ļoti spēcīgs, aizsargājošs pret tiešām mūsu vīrusiem, kas šeit tagad mums apkārt staigā. Protams, mums ir daudz kas cits. Jā, arī, protams, mums viss tas jādzer, mikroelementi mums ir jādzer. Jā, mēs varam viņu arī atsevišķi, kā šeit arī artišoks, ir ginka biloba, var arī atsevišķi un asinzāli. Tie ir pamata elementi, kurus vajadzētu šobrīd lietot, lai mūs aizsargātu pret vīrusiem. Bet šajā sastāvā viss tas ir iekšā, tikai vēl klāti garmala. Un garmala ir mums ļoti spēcīgs un spēcīgs ar alkoloīdiem. Tas nozīmē to, ka normalizē hormonu sistēmu. Ja? Un hormonu sistēma šobrīd ir, runājāmies šodien par jodu. Ja, kā vai uzsūcās vai neuzsūcās, vai ko viņš dara un ko viņš nedara, un to mēs zinām, mēs varam palasīt, mēs varam izlasīt, ja, bet ja organismā viņš uzkrājās par daudz, jo jods ir tas, kas strādā ar vairogu dzīdzinu hormonu sistēmu, ja, un ja viņš ir par daudz, tad hormons nespēja, vairogu dzīdzers nespēja strādāt tik lielā apmērā, lai mūsu jodu izstrādātu par visu organismu un nedotu skābekli smadzenēm. Ja? Tātad viņš nespēja to. Bet garmala ir tā, kas palīdzēs vairogdziedzerim un nervu sistēmai šo te procesu iedarbināt. Tātad, ja mums ir par daudz, es pat ieteiktu tā, ja tas ir, protams, mans ieteikums un katra ziņā ir savā, katram savs organisms. Bet ja šāda lieta ir, piemēram, pa daudz jods organismā vai dzelts pa daudz organismā, ja, tad varam palietot vai nu kopā ar šo te numuru 3, gan sevi aizsargājot, gan normalizējot hormonālo sistēmu, ja, lai sāk šiet procesu strādāt, ja ir viss kārtībā ar vairogdziedzeru, tur vajag pārbaudīt, ja nav palielināts segmenti, ja, tad garmalai ļoti, ļoti daudz darba, tad tur vajag paaugstināt šo dozi, ja, bet lai šie tie procesi aiziet un lai sāk organismā strādāt un funkcionēt, lai viņš sūta tur, kur visu vajag, ja, jo arī garmala ir tā, kas mums palīdzēs vairogdziedrim vairāk strādāt un palīdzēt un normalizēt mūsu visu šo te funkcionālo, gan sīvietie, gan vienvien hormonālā sistēma ir jānormalizē, ja? Un ja viņa tur netā strādā, tad daudz mikroelementi un daudz funkcijas mums nestrādā, un viņš stāv uz vietas un nekur neuzsūcās, ja? Un tad analīzēs uzrādās, kad ir pa daudz, ja? Viņš stāv vienkārši un nekur nevar, nav spēka izdarīt to. Un garmala ir tā, kura to palīdzēs. Garmala ir arī ļoti striktu dod pret sliktu enerģiju. Garmala ir tāds augs, kurš aizsargā agrākos laikos viņu lietoja, kā aizsarga līdzekli pret sliktām acīm, ļauniem, gariem. Jā, tātad slikto enerģiju, negatīvo enerģiju viņa notušē, viņa izvada no organismā ārā, jo mums, lai nav depresijas, tātad strādā ar nervu sistēmu, ja? Garmala ir tā, kas novērš ļoti spēcīgi šo tiem, kam cilvēki tiešām ir negatīvā mīnusā un kuriem ir ļoti spēcīgs depresijas. Tagad ļoti daudz uz rudeni cevišķi cilvēki
neko nesaprot, neko nevajag un nezin, kas viņi visi lejā mīnusā. Garmala šis te numur 3 un tieši garmala ir tā, kas mums, kā es saku, izdzīs no mūsu organismu šo te negativitāti. Viņš pacels enerģiju cilvēkam un nomierinās un būs, nebūs šī te depresija. Ja? Ļoti labi pret saukstēšanos, tāpēc arī šeit kopā ar vītolu viņu var ļoti labi lietot, ar spēcīgi ir, ja? Tātad kakls sāp, vai arī ļoti laba ir garmala arī pie augstām rokām, kājām salst, un tas salst kājas un rokas salst, ja? Tad arī garmala to palīdz. Palīdz izvadīt parazītus no organisma un normalizē parazītu sastāvu, cik daudz un kā. Ļoti labs ir garmala arī pie Parkinsona un reumatoīda sāpēm. Ja? Tad varu sāpes divas ar vīto kopā, tad var viņu, ja ir ļoti liels sāps, ja? Tad kopā šos te abus produktus lietojot ļoti ātri noņem sāpes. Ir visādas mums sāpes iekšējas un ārējas, ja? Un dažādām slimībām. Īpaši nodrīgi tārpu un kāpuru iznīcināšana, kas vairojas zarnās. Tieši strādā ar zarnu floru. Ļoti garmala ir īpaša. Jā, un ne tikai viņš nobeidz, bet arī garmala ir tā, kas izvadīs šos te nobeigtos parazītus un tārpus, kurus mums nav vajadzīgi zarnās. Mums ir vajadzīgi, bet viņiem jābūt normalizētiem. Jā, izvadīs viņus arī ārā. Jā. Ļoti spēcīgs tiešām ar zarnu parazītiem strādā bērniem viņu var lietot no 6 gadu vecuma. Jā, cermis ļoti ātri izvadīs ārā. Piemīt tātad regulējošās īpašības, kas samazina spiedienu uz vēnu. Tātad ar kopā ar vītolu šis te produkts būs arī tas, kurs noņems spazmas, tātad ārējās paplašinātās vēnās ir spazmas un garmala ir tā, kas noņem šo te spazmu, ja? Tātad un līdz ar to, ja, uzlabosies asinsvadu kapilāru un visu asinsvadu tātad pašu struktūru normalizēs. Nevis asins sastāvu, vītos mums asins sastāvu normalizēs un šķidrinās asins, garmala mums palīdzēs tieši vēnus, pašu vēnu, tātad nebūs piesārņota, būs mīksta, elastīga, jā, un līdz ar to vēna nebūs paplašināta, bet viņa starausies un normalizēsies un būs ļoti, ļoti elastīgi, ja, jo ja būs pareizas asins un asinsvadi mums ir cieti un aiztaisīti cieti, ja viņi nespēja to turēt, viņi sāk plīst. Ja, tad līdz ar to ir jādara gan, ja, vai gan normalizēt pašu vēnu, gan asinsvadu sastāvu, jo nav vajadzīgs tikai dzert šķidrinātos, ja tev vēna ir piesārņota un viņa ir cietavā un vēl pie tam paplašinātām vēnām, kur ļoti ātri plīst. Jā, un rodās šīs tetrofiskās čūles iekšpusē. Tātad līdz ar to garmala arī mums palīdzēs pie, kā es teicu, vēnām, pie asinsvadiem, pie migrēnas, jā, pie labi strādā limfas sistēmai, palīdz normalizēties, jā. Tātad novērots ir arī kaulu veidošanās aktivitāte, tātad maziem bērniem palīdz normalizēt kalcija funkciju kaulos, ja? Un pie lūzumiem arī šo te numuru 3 var dot, jo viņš palīdz vairāk kopā, starp citu ar mūsu hitazānu, par ko mēs runājām, ja iepriekš, ja, ar to kopā var numuru 3 dot pie lūzumiem. Kalcijas, hitazāns un numur 3 ir efektīgs kompleks, kas mums palīdzēs un normalizēs, piemēram, lūzumu struktūru, lai nav rumbējumi. Ja? Jo ja būs rumbējumi, ja kalcija dzeram un viņš neuzsūksies, veidosies rumbējums, un tad būs problēma ar sāpēm, ja viņš nepareizi sadzīst tur.
Tātad garmala arī palīdz novērst elpošanas problēmas astmas pacientiem, palīdz līdzsvarot miega moduļus cilvēkiem ar viegli liedošanas miegu, jo garmala strādā ar smadzeņu struktūru. Tātad rētas mums normalizēsies, mums ātrāk garmala doda mums, tātad, kā es teicu, jau sadzīšanas procesu gan no iekšpuses, gan no ārpuses. Blakus parādības ir tās garmalai, kad samazina sirdsdarbību. Tātad tiem, kam ir zems puls, tie nevar. Jānormalizē ir pulsdarbība, ja ļoti augsts asinsspiediens, piemēram, ja tad nu var, kā es tak, mūsu produktu var visi, tikai tad ir pusīti, ja tad mazā, ja lēnā garā, tas ir, ja ir vajadzīgs, tad mums viņš ļoti labi darbojās, ja. Pie kuņģu čūlām mēs gan nevaram viņu, ja garmala ir spēcīga, ja. Un pie hroniskām lielām slimībām tur gan arī nevar. Ja lieto narkotiskās zāles pacientu, tad vai veikt operāciju, tad jābūt 3 nedēļu pārtraukumam no šīta procesa. Tātad mēs šo produktu garmalu nevar dzert, ja kad ir, piemēram, viņš lieto narkotikas, viņš beidz lietot narkotikas un 3 nedēļas jābūt pārtraukumam. Vai, piemēram, jūs uztaisīt operāciju, un tad pēc 3 atjaunošanās procesā viņu var lietot un vajag lietot. Ja, piemēram, kuņģi operē, pēc 3 nedēļām ir faktiski ir jābūt, kuru balansē, organismus balansē 3 nedēļu laikā sadzīšanas procesus. Un tad palīdz organismam ātrāk sadzīt. Tā ir. Ja, un tad šo te produktu var lietot. Iekšējā ir vēl numur 3, ir artišoks. Tātad artišoks ir ļoti augsts dzelzs saturs, dēļ ietiekums lietots, bet dzelzs deficīts anēmijas. Tātad tiem, kam ir anēmijas, tiem, kam ir zems dzelzs saturs, šis numur 3 būs arī viens no produktiem, kas var lietot, ja nav kaut kas cits. Ja, jo vai pašu artišoku. Pats artišoks ir ļoti arī spēcīgs dzelzs paaugstinātājs. Ja ir pamaz dzelzs organismā, baudamies lūdzu. Vai cevišķi tagad rudenī? Vajag, jo krīt lejā. Ļoti strauji starp citu. Ja, tātad aktīva sastāvdaļa ir cinerizīns. Tām nodrošina nikotīna, alkohola, naknās žūtpulsti uzkrāsto tauku izvadīšanu no organismu. Ir sevišķi tiem, kam ir, protams, šis produkts ir izveidots arī tādiem cilvēkiem ir šajā komplektā, kas narkomāniem, dzērājiem un pīpētājiem, ja, kuri lieto ir viss lielais komplekts, bet mēs varam viņu atsvišķi lietot, kā jau es teicu, arī šo numuru 1, ja ir, piemēram, aptaukotām aknām, ja, vai pārslodz aknām, tad arī šo te, jo artišoks to dar, var, protams, viņu atsevišķi dzert, bet viss šajā komplektā numur 3 ir sabalansēs tik daudz, lai viens otru papildinātu un lai nebūtu pārslodz aknai, ja ir vajadzība, protams, ja. Samazina urīnmilus un holesterīnu līmeni organismā. Es teiktu tā, katrā produktā mums ir kaut kas iekšā, kas to dara, ja. Kā es katru reizi arī saku, man jau tas tā teikt, vienu un to pašu stāsti. Es saku, bet tā mums ir, jo mums ir sabalansēt šie te produkti. Ir kaut kas, lai mums darītu visus procesus kopā, lai mūsu visu organismu sabalansētu. Mēs nedzeram atsevišķi priekš galvas, kājas vai rokas. Ja, kā jūs zināt, mūsu produkti ir daudzfunkcionāli no dzimšanas, no pirmās dienas. Un tāpēc ir vairāk produkti, lai to sabalansētu. Un tāpēc viņi dara daudzus vienādus procesus katrā produktā. Tāpēc arī šeit viņš, artišoks ir tas, kas palīdzēs normalizēt holesterīnu, pazeminēt, normalizēt, urīnvielas nierīties, tad ja ir urīnvielas par daudz, ja ir urīnskābi par daudz, artišoks ir vispār kā tāds, arī ir urīnskābas normalizētājs. Bet var arī lietot šo te numur 3, ja? Artišokā ir daudz, ir maz kaloriju un tauku. Artišoku var arī lietot pie tīviešanas programmas.
Ja, jo, ja vajadzīgs ir, un arī šo te numuru 3 var arī lietot pietievēršanas programmām, kas, kur ir vajadzīgs taugs sašķelšana arī. Ja, viņš arī to palīdz. Ļoti bagāts artišoks, kā zināt, ir aminoskābēm, tātad artišoks šeit ir pievienots, lai būtu arī barošana. Ja, jo ir bagātināts ar vitamīnu un minerālu vielām. Ja. Novērš ļoti labi uzpūšanās gāzes veidošanos organismā un vēder. Tie, kam ir gāzais vēders, kā es saku, bēdams tā gāzēties vēders, tad artišoks ir tas, kas var vainu atsevišķi, var arī šo te numuru 3. Varam un noņem šīs te gāzes vēderā. Klāt šeit ir ginkgo biloba. Jā, tā tad ginkgo biloba vispār ir. Spēcīgs ir, kā mēs esam runājuši jau, kad ir ļoti spēcīgs smadzeņu attīstītājs, ja? Es teiktu tā, ļoti labi atmiņu uzlabo, ja? Nu, līdz ar to, tā kā es saku jau, ka šis te numur 3 ir izveidots vairāk tā kā uz šiem te problemātiskiem cilvēkiem, tātad ir vajadzīgs smadzenēs skābeklis, ir vajadzīgi, lai atjaunojas atmiņa, ja? Tāpēc arī šeit ir pievienots ginkgo biloba. Bet es saku, tas nenozīmē, ka tikai tādu cilvēku var dzert, jo šis kompleks ir vispārēji, ir šobrīd tiešām ir vajadzīgs, lai viņš aizsargātu un sabalansētu mūsu organismu tagad rudenī. Viss liels kompleks iekšā ir. Ja? Tātad, ja būs normalizēts smadzeņu darbība, tātad beigsies mums atmiņas zudums, nebūs reiboņa, būs labāk koncentrēšanās. Līdz ar to, ja būs skābeklis un pados mums smadzenēm spēku, tad mums arī būs labāks garstāvoklis, ja? Samazinās asins izplūdums, smadzenēs tātad aizsardzība insultiem, ja? Ļoti spēcīgi, jo ginkgo biloba ir viens no tiem, kas arī palīdz tiešām ja, tātad, uzlabot un sabalansēt un aizsargāt mūs pret sirds asinsvadu slimībām. Un arī pie reizes ginkgo biloba noņem iekaisumus. Ļoti labs arī kopējais šis te kompleks ir arī pret alerģijām un ginkgo biloba pat par sevi. Ja ir alerģijas organismā, tad arī ginkgo biloba palietojot, mums normalizējas un pazūd ar alerģijas. Ja? Un iekaisumi un infekcijas pats par sevi. Ja, ja ginkgo biloba to dara. Ginkgo biloba palielina asins plūsmu asinīs, palīdz uzturēt tātad acīm, ja, tātad glaukomas noņemās. Aprite ir ļoti normalizējas, ja spiediens noņemās, ja viņš to visu sabalansē. Tīklenis uzlabošana, jo ginkgo biloba uzlabo asins tieši acu kapilārus, ja, palīdz un normalizē. Tātad, un tad mazāk būs šīs te arī, nu, mācākot, acu problēmas, ja? Kopā ar mūsu magoņu eļu ir ideāls komplekts. Lai gan tas palīdz pret arī troksni un troksni ausīs, pētījumi pierādījuši, ka tas līdzturo aus iekšējo vibrāciju. Ginkgo biloba uzlabojot kapilāro, vispār iekšējo kapilāro spiedienu, arī ar ausīm, tāpēc ir šī te rezultatīvā rezultāts. Ja, ja ir spiediens ausīs vai džinkst ausis, kā es saku, ja, tad arī, protams, tas ir asinsspiediens, tie ir, bet tas ir kapilārais asinsspiediens. Ja, tad, tāpēc ar viņas džinkst. Un padzerot var, kā es saku, līdz paņemt un iedzerot, viņš pāriet, tiešām pāriet šīs te vibrācijas un ausspiediens pazūd. Samazinās infraktīvo spiedienu nodrošina asins vadu relaksāciju. Pateicot šīm īpašībām, tas palīdz mazināt dažādu iemeslu, izraisītas migrēnas un galvstā. Tas, kā es saku, vienmēr pats par sevi saprotams. Jo, ja normalizējas asinsvadi, ja ir asinsvadīs skābeklis, ja normalizējas šīs te asinsvadu spiediens, tad arī viss tas arī pazudīs. Klāt vēl šeit ir mūsu daļā asins zāle. Ja, kur, kā jau mēs zinām, daudzos produktos mums viņa ir ļoti daudzā, akal ir izmantots produkts no matu galiņiem līdz papēžiem. Un arī šeit viņa ir pievienota, kā tieši, kā
garīgo traucējumu normalizētājs. Jo asinszāle ir arī tā, kas paņem tieši ar nu, sedatīvo nervu sistēmu asinszāle strādā. Ja? Asinszāle ir pielikta šeit klāt, lai būtu normalizētos tiem, kam ir ļoti spēcīga depresija, kam ir spēcīga atjaunošanās vajadzīga pēc operācijām, pēc traumām, pēc asinszāle ir tā, kas mums šiet šo te nervu sistēmu balansēs. Divos vārdos runājot. Ja? Visādiem traucējumiem, fobijām, ja ir. Arī šī te numur 3, arī, piemēram, normalizē cilvēku fobijas, kuras nu, viņiem ir bailes no augstumiem, no, no, no visādas mums ir fobijas. Arī asinszāle paši par sevi pazarot, tad citu normalizējas nav vairs tas, ja viņš mazinās. Nevis iznieku fobijām jātiek vienkārši pašiem pārkaistaku, ja, bet tā ir arī nervu sistēma. Un asinszāle arī šeit ir pielikt arī, un šis numur 3 arī ir tas, kas ļoti labi strādā ar fobijām. Viss kopējas komplekss, ja. Un asinszāle, kā zinat, ļoti spēcīgs antiseptiķis, tātad no iekaisums noņem iekšējās brūces, normalizē pie čūlas gastrītiem, asinszāle arī ļoti spēcīgi pat par sevi, bet arī šis numur 3 arī ir labs, ja ir šie te tieši ar kuņģu vai zarnu traktu vai, vai barības vadu problēmām, ja? Tad arī viņš noņem tās, šos te iekaisums palīdz ātrāk tik galā. Asinszāle arī tā, kas uzlabo miega kvalitāti, jo palielina melatonīna izdalīšanos. Asinszāle, tad vakarā mēs varam paši lietot, bet arī pašu asinszāli mēs varam pirms gulētiešanas varam iedzert, un arī šo te numuru 3 pirms gulēšanas mēs varam viņu iedzert, lai visu panākti normalizētu, lai mums melatonīns paaugstinās, lai mums sakārtojās, lai nervu sistēma sakārtojās, lai mums viss no rīta mēs pirkamies, mums nav, mēs neesam dusmīgi un bailīgi, jā, mums nav negatīvitāte, mīnuses nav, bet ir pozitīvitāte, lai mēs visi būtu raukšā. Ļoti arī labs ir arī gan kā numur 3, gan kā asinszāle pat par sevi ir arī pie menopauzes. Samazina spiedienu, samazina šo te vārdsakot, visus tos karstumus arī palīdz normalizēt arī gan kā numur 3, gan arī pati asinszāle pat par sevi. Nu tālūk, to es arī gribēju šodien pastāstīt, kā jālieto zinam, kā es saku, buņģiņi ir priekšā un lietojam tad, kad vajag, vai pieaugušajiem ir divreiz dienā, ja tā tad ir vajadzīgs, ja mums ir pīpētāji dzērāji un visādi tādi, nevisai labi katram savu, jā, bet ir jālieto un grib šo te produktu lietot, tad viņš ir vajadzīgs ik pa 3 stundām lietot tiem cilvēkiem, jā. Bet pārējie, kā mēs varam viņu lietot kā profilaktiski no rīta netukšā dušā noteikti pēc ēšanas, tātad brokstīs un vakariņās, mēs viņus lietojam vai pirms miega vakarā, jā. Ko mēs skatoties, ko mums vajag. Ja mums vajag depresiju noņemt, tad pirms miega un no rīta. Mēs negulēsim, viņš nedod miegu, jā, bet viņš sakārtos mums nervu sistēmu. Bērniem, kā es teicu, no 6 gadu vecuma, var, bet nu vienreiz tikai, vai arī pirms miega, jā, var iedot kopā, var maziem bērniem ļoti efektīgi ir ar lavanda seļu un lavandu pašu. Jā, var abas kapsuliņas dot, ja ir vajadzīgi tiem bērniem, kuri nevar savākties vai neguļ vai depresīvā ļoti, ļoti jauniešiem ar šādu šagad ir. Jā, arī to arī varam mēs viņam tā padot un palīdzēt. Tālūk, nu to es gribēju šodien pastāvēt.